Attiks doktorāts ir lielākais privātais doktorāts Kurzemē. Un patreiz esam paplašinājušies un atrodamies Rīgā. Pamatlietas mums ir diagnostika, ārstniecība. Un pēdējos 3 gadus veiksmīgi paplašinam nozari estētisko medicīnu. Estētiskās medicīnas jomā mums ir vienīgais aparāts Baltijā, ar kuru mēs veicam sejas un ķermeņa kulturēšanas procedūras. Tās ir gan sejas un ķermeņa ultraskaņas procedūras un arī radiofrekvences procedūras. Ar aparātu Soprano Accents Prime mēs šķeļam taukus ar ultraskaņu. Tā ir vienīgā metode, kas reāli šķeļ taukušūnas un viņas neatjaunojas. Ar šo aparātu mēs veicam arī radiofrekvences procedūras. Tās ir saucamās neinvazīvās procedūras, kad mēs neko neduram, neko negriežam, bet radiofrekvences pati par sevi stimulē un atjauno mūsu pašu kolagēnu. Ko mēs saprotam pie ķermeņa skulptūrēšanas? Ja? Tātad tās ir tās vietas ar ķermenī, ar kurām, teiksim, ir grūti tikt galā. Tie ir tie saucamie peļu vēderiņi, kas veidojās sievietēm pēc 40 gadiem. Ja? Tās ir tauku krociņas uz muguras, kas ļoti bieži bojā izskatu. Tās ir pazodes, kas daudziem traucē. Tās ir arī sievietēm augšstilbu iekšpuses, kas traucē, kuras, diemžēl, arī ar fizisko slodzi ļoti grūti koriģēt ir. Mēs piedāvājam lāzera epilāciju. Tā ir vienīgā metode, kura reāli iznīcina matu sīpoliņus. Tā nebūs tā procedūra, kas notiks vienā dienā. Viss kurs ir aptuveni gada garumā, bet matiņu skaits katrā reizē aptuveni samazinās par 10 līdz 15%. Teiksim, tas ir ilgtermiņa ieguldījums, kas ļoti atvieglo dzīvi. Viens lāzera epilators mums ir Soprano Ice un otrs ir Soprano Platinum Ice. Tās ir patreiz divas visprogresīvākās mašīnas pasaulē, kas veic šīs procedūras. Vispirms apstrādājumā virsma tiek noklāta ar atdzesētu želē. Un pēc tam atkarībā no zonas veicam šo procedūru. Procedūras standarts ir iestrādāts jau aparatūrā pašā, pamatojoties uz 7 gadu klīniskiem pētījumiem. Limfodrenāžas procedūras mēs veicam ar kalibrētu limfodrenāžu. Mums ir gan limfodrenāžas veste, kas palīdz arī onkoloģijas pacientiem, tātad sievietēm pēc krūts operācijām, kurām tūkst rokas. Mēs piemeklējam arī pēc limfodrenāžām, kam ir vēnu problēmas, vēnu zeķes, un savukārt šīm sievietēm, kam ir problēmas pēc onkoloģiskām operācijām, kam tos rokas, mēs piemeklējam gan roku cimdiņus, gan roku zeķītus.